Oi, labi, tad katrā mājā šūpolītes līgojās, šūpolītes un arī pilnas sklēpes un staļi ar visu to, kam tur ir jābūt. Tas bija Kaladoma! Lai laimē jūs atdūlē, pērkot jūs sargā, no ārspē Dievu un atpakaļ. Lai Latvijā būtu daudz godīgu, strādīgu un tādu atbildīgu cilvēku, kuri zinātu, ka viss, ko viņi dara, ir tautai, zemē, valstī. Un lai mēs būtu stipri un vienoti un sargātu savas tradīcijas, koptu viņas, mācītu bērniem, un tad mēs pastāvēsim uži! Un spriegās sāles daķītis. Kaladoma!